Nagunas parks vienmēr cenšas turēt roku uz tehnoloģiju pulsa. Lūk, mans kolēģis Jānis nu pat atgriezās no Eiropas senākās un lielākās patērētāja elektronikas izstādes IFA 2012. Tā ir tik liela un tik nozīmīga. Ja kāds no tehnoloģiju ražotāju grandiem grib Eiropā parādīt kaut ko jaunu un inovatīvu, tas notiek IFA. IFA 2012 izstāde Berlīnē ir ļoti liela, platība 12 futbola laukuma apmērā. Un tādā laukumā katru gadu visi pasaules lielākie un nozīmīgākie elektronikas ražotāji tad arī parāda, kas jauns izdevies. Šogad visplašāk pārstāvētais produktu veids šajā izstādē šķiet bija televizori. Ja godīgi, vēl pirms diviem gadiem tik ļoti aktīvi popularizētais 3D televizors šodien vairs nav aktualitātes virsotnē. Tagad pārliecinošā uzmanības centrā ir Smart TV. Interneta pārlūks, aplikācijas, video straumēšana, televizora savienošana ar citām ierīcēm un tā tālāk. Televizors kļūst par stabilu mājas tehnoloģiju centrālo elementu. Runājot par TV aparātu dizainu, grūti slēpt sajūsmu un izbrīnu par šo pasaulē plānāko OLED televizoru, kas ir, abolfani, piedodiet, bet divas reizes plānāks par jūsu iPhone. No sānu šādu televizoru var arī nepamanīt. Tagad vispār modē ir šauras, jo šauras ekrāna apmalītas no metāla. Taču, ja nu kādam šī dizaina askaisa tomēr neiet pie sirds, lūdzu, varat ieteikt savu TV kaut apzeltītā gleznas rāmī. Pieticīgākā variantā varat izmantot arī vienkāršu glītu koka rāmīti. Kā fināla noti vēlos pieminēt kaut ko pavisam ne no televizora jomas – spuldzīte. Izskatās pēc klasiskas kvēlspuldzes, tomēr patiesībā tā ir LED spuldze, kas kvēlo ar LED gaismai neraksturīgu siltu gaismas toni. Turklāt tā patērē vien 4,5 līdz 6,5 vatus elektroenerģijas. Gaidīsim veikalu plauktos!